Joprojām medicīnas aparatūras ieskauts, students Oskars atrodas intensīvās terapijas palātā. Ne vairs Jēkabpilī, bet Rīgā. Tagad beidzot viņš ir pie samaņas, elpo pats. Arī smago avāriju atceras tikai daļēji. Sāpes nejuta, jo bija šoks. Mēs braucām, mēs saslīdējām. Tad mēs iebraucām pretējā mašīnā ar manējo pusi. Tagad es jūtos diezgan normāli. Tikai normāli var justies šādā stāvā. Parunāt ir grūti, bet es mēs elpot pats varu tagad. Nu kā es saprotu. Tas pilds arī gribētu redzēt, jo neesmu redzējis nemaz. Ar tām bildēm Oskars domā viņa pārvešanas kadrus. Viņš ir pirmais pacients Latvijā, kuru no reģiona uz Rīgu pārveda, savā ziņā pārslēdzot viņa plaušu funkciju. Oskara vietā elpoja ECMO aparāts. Tā ir vesela sistēma, kas pacienta asinis filtrē cauri īpašai membrānai un atgriež atkal pacientā bagātinātas ar skābekli. Ārste, kas pārveda Oskaru, skaidro, ka iekārta ir unikāla. Tas notiek tas, ka pacienta asinis tiek paņemta sistēmā, izlaistas cauri membrānai, tādā veidā oksigenētas, jeb apskabekļotas un iedotas atpakaļ pacientam. To var labi redzēt šajā bildē. Melnās Oskara asinis pirms skābekļa saņemšanas un gaišās, ka tās bagātinātas ar skābekli atgriežas ķermenī. Pacienta venozās asinis, kas ir tumšā krāsā un jau apskābekļotas, ārpus membrānas šīs te asins, kuras ir spilgti sārtā krāsā. Visa pārvešana ilga gandrīz 10 stundas. Oskaram avārijā sadragāts iegurnis, lausta kāja, viņu ved uz īpaša vakūma matrača. Kaniļu ievietošana, aparatūras saslēgšana, daudzās zāles atsāpināšana, viss prasīja laiku un milzu precizitāti. Katra kļūda varēja maksāt dzīvību, bet laika nebija, jo arī mākslīgā plaušu ventilācija nedeva rezultātu. Oskars bija komā, dzīvība dzisa. Viņa plaušu funkcija strauji pasliktinājās, tā pārvešana varēja kļūt neiespējama. Ātri pieņemt pareizos lēmumus un pārvest tieši pēdējā brīdī, kad tas vispār bija iespējams. Tie, kas pazīst Oļegu Šubu, zina, ka viņu izsest no līdzsvara ir gandrīz neiespējami, bet pat viņš atzīst, ka šī pārvešana kūtināja nervus. Riska momenti, kas pavada visu šo transportēšanu, viņi sit augstā gaisā stresa hormonus arī mums kā medikiem. Ārstiem līdzi bija pat divi ECMO aparāti. Ja pēkšņi viens nedarbotos, tiktu pārslēgts otrs. Vēl 7 dienas Rīgā Gaiļezerā Oskara vietā elpoja ECMO atbalsta sistēma, taču pamazām viņu sāka modināt. Ko jūs viņam teicāt? Kurā brīdī? Kad viņu pamodināja. Labrīd. Šim pacientam vēl ir uz atlapšanu, ir vēl savs ceļš ejams un, kā saka, turēsim īkšķis, lai viņam viss izdodas. Tagad ir skaidrs, ka iekārtas, kas iegādātas Covida laikā, turpina kalpot arī pēc pandēmijas. Oskars studē informācijas tehnoloģijas, smagās avārijas dēļ gan spiests paņemt akadēmisko gadu. Atvadoties vienojamies, ka viņam noteikti jāizgudro iekārta, kā īsināt laiku tiem, kas ilgstošas stundas pavada šādi, nekustīgi guļot un atlapstot pēc smagas traumas. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.